Re! Viss ēters ir te! Sadiga gandrīz viss, arī nauda. Anšlaus palicis savās vecākajās un neizskatīgākās biksēs. Neskatoties uz visu, jutāmies samērā labi, jo varēja būt daudz trakāk. Teātra zinātniece un vairāku pētniecisku darbu autori Ieva Struka lasa fragmentu no savas monogrāfijas par Anšlau Eglīti, prozaiķi, dramaturgu un gleznotāju. Tā nāk uz klājā izdevniecības dienas grāmata cikla Es esmu ietvaros, un pie lasītājiem nonāk ar nosaukumu par skaisto un aplamo dzīvi. Nu, principā, tu esi piedzimis, lai rakstītu latviešu valodā, latviešu auditorijai, un liktenis ir tāds, ka tev Latvija ir jāatstāj, tu viņu atstāj. Es domāju, tā ir tāda liela dzīves aplamība. Tev šeit ir pansija pilī, tev šeit ir mājas, dzīvoklis, draugi. Tu to visu atstāji, tāpēc ka laikmets ir tāds, karš liek doties projām. Nu, vai tā nav viena aplama dzīve? Vairumu savu prozes un dramaturģijas darbu Anšlaus Eglītis saraksta trimdā, ASV, un viņš patiešām ir reti ražīgs autors. Taču monogrāfija reizē atklāja arī rakstnieka personību, kas iespējams arī ir šī ražīguma iemesls. Es domāju, ka viņš ir ļoti labs vērotājs, un pēc tam novērotā izstāstītājs. Viņš ir stāstnieks, un tas viss vēl nāk komplektā ar nu, ārkārtīgi skaistu, bagātu valodu īpaši jaunībā, ka tas ir, nu, tie darbi ir rakstīti plašākajai auditorijai, varbūt ar citiem mērķiem, nu, tā ir tad garāka saruna. Un jā, vērotājs un stāstnieks. Un vēl šī monogrāfija portretē laikmetu. Abus pasaules karus, bēgļu gaitas, pirmo Latvijas brīvvalstu un Amerikas sabiedrību. Tāpat tajā iekļaut līdz šim nepublicēti fakti par Eglīti. Es tiešām domāju, ka lasīs ne tikai cilvēki Latvijā, bet arī cilvēki, kuri visu dzīvi nodzīvojuši ārpus Latvijas. Un viņiem ir savas priekšstats un savas zināšanas. Un, jā, man gribas, lai arī viņi saka, ka nu, tur nekas nav samalots, un tā tas viss arī bija. Tā kā, jā, pirmo reizi ir, man liekas, tā kā, ka tu raksti, tu esi spiests domāt par auditoriju ar ļoti dažādām zināšanām. Izdevniecības dienas grāmatas sērijā es esmu plānots izdot 13 romānus un tikpat monogrāfijas par latviešu literatūras klasiķiem. Par Anšlau Eglīti romāns pie lasītājiem nonāca pirms 2 gadiem. Tas ir Laimas Kotas, cilvēks ar zilo putnu. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.